Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizi laiks 7:02. Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, bet rīts ir dzēstars vietām valsts austrumos. Gaisa temperatūra pazeminājusies līdz +1, +2 grādiem siltāks Kurzemes piekrastē, kur šobrīd +5, +8. Dienā daudzviet starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi. Vēsāka diena ir gaidāma Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra būs robežās no +11 līdz +15 grādiem, bet citviet gan spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +16, +19 grādiem. Gan šobrīd, gan arī dienā valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļu puses vējš. Rīgā rīts saulēns un arī diena ir gaidāma saulēna. Šobrīd gan varbūt vēl nedaudz dzestrs, gaisa temperatūra +6, +7 grādi, bet dienas laikā tā paaugstināsies līdz +17, +19.